Pārvaldīšanas funkcijas ārkārtas situācijās uzņemas valsts. Tāpēc Rīgas brīvostas pārvalde lūdz Latvijas valdību īpaši satiksmes ministriju uzņemties atbildību esošās krīzes situācijas risināšanai starpvalstu līmenī. Kopumā Rīgas ostā līdz trešdienai apkalpoti 14 kuģi, kā arī tiek veidota karavāna no Rīgas jūras līcī iesalušajiem kuģiem. Rīgas jūras līcī pat laban kopumā iesaluši 34 kuģi un uzņēmēji, kas ir sašutuši par haosu Rīgas ostā norāda, ka situācija ir ārkārtīgi smaga.